Ko es novēlu katram Latvijas iedzīvotājiem 2022. gadā? Es novēlu vienu normālu gadu. Saprātīgu un prognozējumu gadu. Jo tieši saprāts un prognozējumība mums ir visvairāk pietrūcis. Pie kā zināma mērā ir vainojama vispasaules pandēmija, un kam īpaši punkti ir pielicis mūsu valdības lēmumu radītais hauss. Es novēlu dzīvi bez ierobežojumiem. Es novēlu, lai mums visiem aizmirstas mūsu savstarpējie apvainojumi, kašķi un negācijas, bet lai atgriežas normālība un savstarpējā cieņa. Jo tieši savstarpējās attiecības ir tas, kas mūsu tautu var apvienot, nevis šķelt. Es novēlu katram labu veselību un laimi. Un vēl es ceru, ka 2022. Gads mums atnesīs citas asociācijas par zaļo krāsu. Zaļajām ir jāsacējas nevis ar kādu režīmu, bet ar tīriem mežiem, tīrām un dzīvīm bagātām upēm un ezeriem, svaigu gaisu, sakoptām pilsētām un, protams, ar dzīvi apmierinātiem un laimīgiem cilvēkiem. Laimīgu jauno gadu!